3. janvārī apritēja 103 gadi kopš Daugavpils atbrīvošanas no lieliniekiem. Atzīmējot šo notikumu, biedrība Daugavpils mantojums Daugavpils cietokšņa kultūras un informācijas centram dāvināja retu Latvijas armijas artefaktu – 12. Bauskas kājnieku pulka servīzes šķīvi. Lai gan 12. Bauskas kājnieku pulks, kā patstāvīga Latvijas armijas 4. Zemgales divīzijas kara vienība nepiedalījās 1920. Gada janvāra cīņās par Daugavpils atbrīvošanu, pulkam ir nozīmīga saistība ar Daugavpils cietoksni. Pulks tika dibināts Kurzemē 1912. Gadā, un kopš 1920. Gada 1. Janvārā tas ir ieguvis šo nosaukumu 12. Bauskas kājnieku pulks. Tas bija Zemgales divīzijas sastāvā, kurā jau no 1921. Gada februārā pastāvīgi tika dislocēta Daugavpils cietoksni. Mums ir zināmas vairākas ēkas, kuras izmantoja savām vajadzībām 12. Bauskas kājnieku pulks, piemēram, bijusi jezuītu skola, kur arī atradās šī pulka štabs, arī artilērijas arsenāla ēkā, kur šobrīd ir Marko Rotko mākslas centrs, izvietotas vairākas šī pulka rotas. Ir arī vairākas liecības, pārsvara fotogrāfijas, arī apliecības dokumenti, arī pulka kruša zīmes. Biedrību Daugavpils mantojums 2015. Gadā dibināja vietējie aktīvisti un Daugavpils cietokšņa kultūras un informācijas centra darbinieki. Viens no svarīgākajiem mērķiem tolaik bija atjaunot kritušajiem Latvijas armijas 10. Aizputes kājnieku pulka karavīriem veltīto pieminekli, ko biedrība paveica 2017. Gadā. Daugavpils cietokšņa kultūras un informācijas centrā glabājas vairākas liecības par Latvijas armijas vienībām, kuras savulaik apmetušās te, un biedrība Daugavpils mantojums turpina aktīvu pētniecisko darbu, lai plašāk izzinātu pirmās Latvijas brīvvalsts periodu, kā arī popularizētu Daugavpils cietokšņa vēsturi kopumā. Ieraugot izsolē servīzes priekšmetu, kas tiešām ir saistīts ar Daugavpils cietoksni, ar Bauskas kājnieku pulku, kas ir ļoti retis tāds artefakts un retis priekšmets no tās vēstures. Nu, mēs sapratām, ka arī ne pašvaldībā nekāds cits nevarēs to iegādāties, jā, un līdz ar to bija piesaistīti gan mūsu biedrības un privātie līdzekļi, nu, lai tiešām atgrieztu atpakaļ savu vēsturiskajai vidē šo priekšmetu. Daugavpils cietoksnis ir unikāls valsts nozīmes arhitektūras un kultūrvēstures piemineklis un jaunākais bastionu tipa cietoksnis visā pasaulē. Informāciju par cietokšņa celtniecību un vēsturi apkopo un ar to saistītos turismu pakalpojumus izstrādā Daugavpils cietokšņa kultūras un informācijas centrs. Paralēli tam centrs koordinē arī saimnieciskos procesus, kas saistīti ar šo vēsturisko pilsētas daļu. Pirmkārt, mēs mēģinām atbildēt par visu, kas notiek Daugavpils cietokšņa teritorijā. Ja? Gan saimnieciskie jautājumi, dažādi teritoriju kopšanas jautājumi, sadarbība ar mūsu dienestiem īpašumu attīstību, pasākumu organizāciju, un viens no tādiem svarīgiem ir kultūras mantojuma saglabāšana. Ja? Tātad pētīt un arī vākt dažādus materiālus, kas skar cietokšņa vēsturi, cietokšņa attīstību, jo tas arī palīdz tālāk realizēt dažādus projektus, atjaunošanas, restaurācijas projektus, veidot dažādas ekspozīcijas. Ambicioza nākotnes vīzija ir Daugavpils cietokšņa vēstures muzejs. Kā potenciālā muzeja atrašanās vieta tiek izskatīta bijusī Smēdes ēka Imperatora ielā 2, ko pašvaldība pārņēmusi savā īpašumā no valsts nekustamo īpašumu aģentūras. Izrādās, ka pirms gandrīz 100 gadiem tur atradies 12. Bauskas kājnieku pulka veikals. Ēku sakārtojot, var veidot ļoti interesantu cietokšņa vēstures muzeju. Tā ka ēka ir, dotajā brīdī viņa ir izpētīta, arhitektoniski mākslinieciska izpēte ir veikta šai ēkai. Dotajā brīdī jāsāk strādāt pie šīs koncepcijas muzeja izveides un arī stratēģijas, kādā veidā atjaunot šo ēku. Daugavpils cietokšņa vēsture ir nozīmīga daļa no Latvijas vēstures kopumā. Tomēr ne visi tā pastāvēšanas laika posmi ir plaši izpētīti. Tāpēc pētnieciskais darbs ir viens no svarīgākajiem soļiem ceļā uz jaunu kultūras un turisma objektu Daugavpils cietoksnī. Bet pašlaik Daugavpils iedzīvotāji un viesi tiek aicināti apmeklēt Daugavpils cietokšņa kultūras un informācijas centru, kur pieejama plaša informācija par cietokšņa vēsturi, tā uzbūvi, populārākajām apskates vietām un plānotajiem pasākumiem, kā arī doties aizraujošās ekskursijas pa cietoksni zinošu gīdu pavadībā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.